mazo lāču putras. Tie ir ērti pagatavojami, garšīgi un galvenais 100% ekoloģiski produkti. Uzņēmums piedāvā sausās putras un biezupas bērniem un mazuļiem. Rudenī uzņēmums no certificētām bioloģiskajām saimniecībām iepērk augļus un dārzeņus. Katrs ķirbis, burkāns vai jābols tiek ļoti rūpīgi pārbaudīts, nomazgāts un tikai tad pārstrādāts, kaltējot to zemā temperatūrā. Mazo lāču putras produkcija pieejama divu veidu iepakojumos – stāvpakās un tik tiešām ērtos ceļojumu iepakojumos. Tie viegli lietojami jebkurā izbraukumā. Bērns veselīgi un gardi varēs paēst gan ceļojumos, gan izbraukumos pie dabas vai esot ciemos. Kopumā mazo lāču putra piedāvā 14 produktu veidus. Līdz ar to, kas ļoti, ļoti garšīgs un veselīgs, atradīsies ik viena mazuļa gaumē. Bērniem garšo!